Vārds kongresa delegātē jautāt Pērnās kundzē. Jāsakārto savās mājās. Un es kā sīviete zinu, ja es gribu, lai man ir sakārtos pagalms, lai man sakārtot pilsētu, kurā es dzīvoju, un valsts, es sāku ar to, ka mums baisot draugs un izsvaugu savu dzīvokļu grīdu. Un tādēļ es arī sakarā ar Pilsoņu kongresu, ar Latvijas komitejas darbu, es gribētu vispirms, ka mēs apzināmies, cik mūsu ir, ka mēs apzināmies, kuri no mūsu cilvēkiem, kur atrodas, kuri varbūt arī nav šai saulē, un ka mēs apzināmies, kas notiek ar mūsu dokumentiem, kādā kārtībā viņi ir, un kad beidzot šie darbi tiks darīt, un kas viņus darīs. Un ja šiem darbiem ir vajadzīgi kaut kādu finansējumu, tad varbūt tas ir jāizziņo, un tieši konkrētiem darbiem. Cik ir Pilsoņu kongresa delegāti, cik ir dzīvi, cik ir miruši, kas nāk ar mirušo vietā, kas nāk to vietā, kas ir izstājušies no Pilsoņu kongresa rindām kaut kādu savu pārliecību dēļ. Tāpēc es aicinu sakārtot Pilsoņu kongresa dokumentus un apzināt cilvēkus. Un tad, kad ir apzināti cilvēki, tad mums ir jāskatās, kurā brīdī mēs varam sasaukt kongresu, kurā brīdī mēs varam lēmt, kas un kā tālāk ir darāms. Un skaisti ir vārdi, un skaistas ir idejas, un skaistas mēs varam rakstīt rezolūcijas, mums ir ļoti talantīgi rakstītāji, ļoti talantīgi runātāji, bet kas šo rezolūciju parakstīs? Kas mēs esam? Vai mēs vienkārši kā Latvijas Republikas pilsoņi, es īsti nezinu, jau kā pie fonda, es atvainojos, es nesapratu, uz ko mēs aicinam, uz ko mūs aicina, pareizāk sakot, kas parakstīs šādus skaistus dokumentus. Paldies!